Veiksme. Bija viena meitene, kas staigājās, bet tad viņa netīšām iegrūdījusi vienu cilvēku. Viņš palika ļoti dusmīgs un aizgāja. Viņa nebija tik ļoti priecīga. Kamēr viņa staigāja, viņa netīšām iekāpusi kokus, viņa nebija tik priecīga. Viņa tad gāja iekšā kafejnīcā, bet pirms viņa varēja kaut ko dabūt, viņa uzzināja, ka viņa nebija naudas. Tad sāka līst lietas un viņa palika vēl bēdīgāk, ka viņa vajadzīja iet iekšā lietū. Kamēr viņa staigāja un staigāja uz lietas, viņu beidza tika mājās, bet tad zelgas atnāca un nozaga visu viņas naudu, un viņa bija pārāk bēdīgi pēc tam. Bet tad viņa skaits atnāca un jūties bišķi labāk pēc papajāšanas. Viņa uzzināja, ka bija diena, bet tad viens cilvēks ieraudzīja, ka viņa bēdīgs un iedeva viņai nenodod naudu. Viņa ieraudzīja viņas vecāko draudzi un samīļojās. B.I. Kas?